Re, viss ēters ir te! Veselības ministrija šodien vērsusies Valsts policijā un Valsts drošības dienestā saistībā ar it kā ministrijas vārdā izsūtīto vēstuli, kur aicināts pieteikties kompensāciju izmaksai saistībā ar vakcināciju pret COVID-19. Tā izsūtīta krāpšanas nolūkos, jo, lai pieteiktos viltus kompensācijai, cilvēkiem lūgts ievadīt savus bankas kartes datus. Vairāk zina stāstīt Vita Anstrate. Krāpnieki, uzdodoties par veselības ministriju, sola cilvēkiem izmaksāt kompensācijas par veikto vakcināciju pret Covidu. Kāda sieviete sociālajā vietnē Twitter dalās ar vēstuli, aicinot būt uzmanīgiem un neuzķerties uz krāpšanas mēģinājumiem. Lai pieteiktos, jādodas uz internetu adresi, kurā cilvēkiem tiek pieprasīts ievadīt savus bankas kartes datus, lai varētu saņemt viltus izmaksu. Tiesa pat labam mājaslapas darbība ir aptura. Bet to, cik plaši viltus vēstule tikusi izplatīta un vai kāds iedzīvotājs arī uzķēries, to pašlaik skaidros Valsts policija. Pēc veselības ministrijas pārstāvi stāstītā ministrija saņēmusi ziņas no vairākiem sociālo tīklu lietotājiem par šādām vēstulēm, kas papīra formātā ievietotas pastkastītēs. Šis ir arī viens spilgts piemērs, kādā veidā krāpnieki cenšas izmantot cilvēku varbūt uzticēšanos vai tādu lēticību. No savas puses esam sagatavojuši iesniegumu Valsts policijai un Valsts drošības dienestam par šo situāciju un aicinām tiesību sargājušās iestādes izmeklēt konkrēto gadījumu. Pēc iesnieguma saņemšanas Valsts policija to izvērtēs. Jāpiemin, ka tamlīdzīgas vēstules, biežāk gan ēpastos, tiek izsūtītas ar mērķi izkrāpt no iedzīvotājiem naudu. Ņemot vērā, ka krāpnieku aktivitāte šobrīd ir augsta, Valsts policija aicina iedzīvotājus būt uzmanīgiem, sargāt savus datus, nepārskaitīt krāpniekiem naudu un rūpīgi pārbaudīt jebkuru saņemto informāciju. Par krāpšanu draud krimināla atbildība. Vita Anstrate, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.